Svēto rakstu lasījumu šajā vakarā ir no pravieša Jesajas grāmatas 52. Nodaļas. Cik tīkami sadzirdēt kalnos labas vēsts nesēja soļus. Tas sludina mieru, tas vēstī labu. Tas sludina glābšanu. Tas saka Cijānai, tavs Dievs valdīs. Tavu sargu balsis jau skan, tie visi gavilē. Paši savām acīm tie redz, ka kungs atgriežas Cijānā. Lai jums izlaužas gavilas, Jeruzālēmas drupas, jo kungs savu tautu mierinājis, izspircis Jeruzālēmu. Kungs ir atsedzis savu svēto roku visu tautu acu priekšā, un tagad visas zemes malas redzēs mūsu Dieva pestīšanu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šie vārdi no pravieša Jesajas grāmatas mūs sagatavo rītdienai, lētāre svētdienai, kas Kristus ciešanu laikā pirms lieldienām ieņem tādu ļoti īpašu neparastu vietu. Jo lētāre tulkojumā no latīņu valodas nozīmē priecājies. Vai nav mazliet savādi? Jo mēs taču esam pieraduši domāt, ka viss gavēņa laiks ir veltīts tādām skumjām, bēdīgām, varbūt drīzāk dramatiskām pārdomām par ciešanu un nodevības tēmu. Tad kāpēc pēkšņi priecājieties? Par ko tad mums jākļūst priecīgiem? Un vai vispār cilvēks var tā pēc pasūtījuma kļūt priecīgs? Pravietis sacīja, lai jums izlaužas gavilas, Jeruzālēmas drupas, jo kungs savu tautu mierinājis, izspircis Jeruzālēmu. Lai tā arī svētdiena un šis teksts mums atgādina kaut ko ļoti būtisku, tad, kad mēs paši ejam cauri šim laikam pirms lieldienām. Jo redzēt, tad, kad mēs vērojam vai domājam par Kristus ciešanu stāstu, mums ir iespējams nonākt divās diezgan aplamās galējībās. Tā viena iespēja ir, un tā ir diezgan plaši izplatīta, ka mēs vēlamies visiem sarežģītajiem tematiem, nu tāpēc iespējas ātrāk tikt pāri, lai mēs varētu sākt runāt par patīkamu. Par augšām celšanos, par uzvaru, par nāvi un ciešanām, par Dieva mūžīgo svētību, par izdošanos. Daudziem cilvēkiem tāpat liekas liela problēma. Viņi gribētu, lai baznīcā vispār mazāk tiktu runāts par ciešanām, bēdām, grēkiem, vairāk par to, kas labs, kas patīkams. Taču, ja mēs tā līdz galam ejam līdzi šai domāšanai, tad rezultāts ir gauž bēdīgs. Mēs paskrienam garām tam, ko šis laiks pirms lieldienām grib mums iemācīt. Un šīs laiks grib mums iemācīt vienu lietu. Ieraudzīt to, cik daudzos izsmalcinātos mums pašiem, varbūt pat neapzinātos veidos. Mēs, jā, tieši mēs, kas šeit esam, mēs Dieva klātbūtni, patiesību, veiksmīgi izstumjam no savas dzīves. Un redzēt, nekādas runas par veiksmi vai uzvaru mums nelīdzēs, ja tas, ko mēs turpināsim darīt, ir, būsim pretrunā Dieva garam. Būsim pretrunā tam, ko Dievs ar mums šobrīd grib izdarīt. Mēģināsim nostumt nost to, kas mums nepatīk, lai paliktu tikai pie tā, kas mums patīk. Tieši šo lietu tik traģiski simbolizē, iemieso un parāda konflikts starp Jēzu un jūdu tautas vadoņiem, kas grib viņu sist krustā.
Jā, tā ir tā traģiskā patiesība. Mēs negribam, pa īstam negribam Dievu sastapt. Mēs gribam sastapt to Dievu, kas dara to, ko mēs gribam. Bet to, kas viņš patiesībā ir, tik bieži mēs izvēlamies neredzēt. Un tāpēc tā ir liela taisnība, kas skriet pāri šīm smagajām tēmām par to, kā es varbūt nododu Dievu vai Jēzu. Skriet pāri šīm tēmām nav laba pieeja. Jā, es saprotu, sajūtas nekad nav patīkamas par to runāt un domāt, bet varbūt tieši tas var būt ļoti dziedinoši. Ka kādā brīdī es saprotu, stāsts par krustāsišanu nav stāsts par tāliem notikumiem pagātnē. Tas ir stāsts par manu attieksmi pret patiesību. Tas atver acis un liek daudz ko mainīt. Un ja mainās mūsu attieksme, tad mainās arī rīcība un rezultāti ir pavisam citi. Savukārt otra galējība ir, ka mēs par šīm tēmām domādami tur pārāk iegrimstam. Kādā brīdī mēs ieslīkstam tādā pārspīlētā žēlumā un sajūtā, ka situācija pavisam traka. Lieldienas stāsts ir stāsts par cilvēku ļaunumu, tumsonību, nežēlību, aklumu. Tas ir stāsts, kas nemitīgi atkārtojas mūsu dzīvēs, un līdz ar to vienā brīdī mūs pārņem sajūta, ka nav nekā vairs tāda īsti cerīga, iepriecinoša jēgpilna. Jo šī pasaule ir drūma vieta. Cilvēki bieži ir bez sirds. Kas var no tā glābties? Un tieši tāpēc mums ir dota šī laetāra nedēļa. Lai parādītu, ka šāda pieeja arī būtu vienpusīga un tāpēc nederīga. Jā, Kristus iešanas ir nepelnītas, tās tiešām ataino to, kas ir noticis vienmēr un visur, kā cilvēki, gan ticīgi, gan neticīgi, atstumji Dievu patiesību. Vienalga, vai tas būtu pravietis, vai kāds godīgs cilvēks, vai beigās pats Dieva iemiesojums. Jā, tas tā notiek. Cilvēki dara aplams lietas. Viņi iznīcina paši sevi. Tas ir briesmīgi. Tā ir briesmīga realitāte. Bet, un šis bet šeit ir ļoti nozīmīgs, bet stāsts ir arī par to. Arī par to vienīgo spēku, kas ir spējīgs cilvēku neprātu, kļūdas, ļaunumu izturēt, pārveidot un beigās uzvarēt. Tāpēc pravietim Jesajam ir tāds neparasts uzdevums. Viņam ir dots uzdevums, iedomājieties, cik jocīgi, uzrunāt Jeruzālemes drupas. Un šīm drupām pasludināt evaņģēliju. Tā pasludināt evaņģēliju, ka drupas sāk gavilēt. Man liekas, tas ir ļoti spēcīgs tēls. Drupas. Sagrāve. Tā bieži vien ir cilvēku dzīves realitāte. Mēs to droši vien visi pazīstam. Kā pasaule sagrauj mūsu cerības un sapņus. Kā nežēlīgi mēs pēkšņi piedzīvojam, cik trausli ir cilvēka dzīve un pat dzīvība. Viens mirklis un ziedoša pilsēta tiek noslaucīta vēstures nebūtībā. Cerības sabrūk, viss beidzies. Ir tikai drupas un sāpīgas atmiņas. Un domāju, pravietis raksta un sauc. Kungs savu tautu ir mierinājis. Viņš izspircis Jeruzālemi. Un mēs varbūt neesam pieraduši pie šīs valodas, bet ir labi pie šiem vārdiem uzkavēties. Un mēģināt saprast, kas te notiek, ko viņš grib mums pateikt. Un te ir vairākas tēmas, pieminējuši tikai dažas. Pirmkārt jau tas, ka tikai tad, kad sabrūk drupās, mūsu ārējās drošības, mūsu varenības simboli,
Tikai tad cilvēks sāk pa īstam atcerēties par kunga klātbūtni. Nu atkal, ja mēs esam godīgi, diemžēl, nu tā tas ir. Tādi mēs esam. Mēs esam vienmēr paļāvības pilni uz saviem līdzinējiem panākumiem. Mēs tur tā skatāmies uz to, ko esam uzcēluši, un mums liekas, nu, beidzot kaut kas labs ir iznācis. Un tur tad mēs meklējam drošību. Bet, ja kāds mums saka, vajag paļauties uz Dievu, tad mēs īsti nezinām, ko ar to iesākt, un tas neizklausās pārāk drošs mūsu dzīves un esības pamats. Un tad nāk triecieni. Un tad ir drupas. Un tad mēs piedzīvojam, ka šie mūsu sienu grāvēju un ēku nodedzinātāji patiešām ļoti daudz nopost. Nevienu mirkli neviens nesaka, ka tas nav sāpīgi. Bet viņi izdara vienu labu lietu. Un ir labi to atzīt. Tad, kad ēka tiek sagrauta drupās. Tas ir tas brīdis, kas atsedz šīs ēkas pamatus. Tā vienmēr ir. Jo, redziet, pamatus nevar tā vienkārši sagraut. Tos sargā un aptver pati zeme, kurā tie ir sakņoti. Nu, pamatus var mēģināt izrakt, bet parasti neviens to nedara. Un līdz ar to ir tāds paradoks. Ka tieši ārējais sagrāvi, kas noslauka visu no zemes virsus, atklāja to, kas ir bijis apakšā, pamatā. Atklāja to īsto pamatu, kas paliek un kas izrādās visu ir nesis. Lūk, ko Jesaja saka, šis ir brīdis, kad tauta ir atcerējusies par kungu. Un tas ir tāpēc, ka vienkārši nekā cita nav. Un tad nāk galvenais pārsteigums un secinājums, ko Jesaja vēlas pasludināt mums visiem. Lūk, taisni tad, kad šie pamati tiek atsakti. Mēs ieraugam, ka tie sakņojas tik dziļi, ka nespējam to pat aptvert. Mēs sākam pamanīt to, kas visu nes. Kas paliek arī tad, ja šķiet vairs nekā nav. Un sastapšanās ar viņu ir tā, kas sniedz mums pilnīgi jauna veida mierinājumu par visu, kas līdz šim ir noticis. Būsim uzmanīgi, tas nav tāds lēts miers. Tie nav tādi lēti vārdi, nekas, nekas, viss būs tūlīt kārtībā, tev te viss ir sagrūvis, nekas, mēs atkal uzcelsim mūrīšus, tūlīt tos koka namiņus atkal atjaunosim, viss būs kā senāk. Nē. Iespējams nekas un nekad vairs nebūs tā, kā bija iepriekš. Mierinājums nav tajā. Ka beigu beigās viss notiks tā, kā mēs bijām plānojuši. Nu, nekas no mums sagāzās viena māja, mēs uzcelsim jaunu. Mierinājums ir apziņā, ko pravietis izteikt vārdos, ka kungs ir par mums nomodā. Tas lielais process, kura daļa mēs esam, ir gudrāks par mums. Mēs nevaram visu nokontrolēt, bet viss ir pakļauts šim procesam. Mēs nevaram visu zināt, bet šis lielais process iekļauj visu. Mēs nespējam redzēt vairs nākotni, bet process mūs jau tagad ieved šajā nākotnē. Šādā veidā tiek atzītas abas cilvēka dzīves puses vai aspekti – sāpes un cerības. Jā, sāpes ir īstas un neviens tās negrib piedzīvot. Tām ir savi cēloņi, dažreiz mēs to apzināmies, citreiz nē. Un tas viss kopumā ir tiešām briesmīgi. To nevar un nevajag aizskaidrot prom.
bet no otras puses. Un to ir svarīgi dzirdēt. Mūsu īstā cerība nav esošais lietu stāvoklis. Mūsu īstā cerība nav, ka mēs tūlīt atrotīsim rokas un visu izdarīsim. Mūsu īstā cerība nav, ka kāds mums pateiks dažus vārdus un viss būs kārtībā. Mūsu īstā cerība ir, ka eksistē kāds, kurš mūs nes. Mūsu īstā cerība ir tas process, kurā Dievs darbojas un vērš par labu mūsu un citu cilvēku kļūdas. Mūsu cerība ir tajā, ka šī pasaule ir radīta uz laba pamata. Un uz šī labā pamata vienmēr notiek atjaunošanās, pat ja viss būtu sagrauts drupās. Mūsu cerība ir ticība kunga labvēlībai pret savu tautu un pilsētu, pret mums, viņa ļaudīm. Un es lieliski apzinos, ka tiem, kas Dievu personiski nesastop, tas, ko es tagad saku, neliekas reāls mierinājums. Nohasties pa mierinājumu. Kamēr mēs skatāmies uz drupām, nevis uz pamatiem, kamēr mēs skatāmies uz to, ko mēs ar prātu redzam, saprotam, un nevis uz kungu, nekāda īsta mierinājuma nav. Jo drupas nesniedz mierinājumu. Drupas saka, pat ja tu vēlreiz uzcels, tur atkal viss var tikt nopostīts. Bet zem tās lielās kaudzes, kurā iespējams sagāzusies daļa no dzīves, slēpjas pamati. Tur ir tas, ko mistiķi sauc par mūsu esības pamatu, par mūsu dzīvības pamatu, par mūsu autoru. Un mēs meklējam patvērumu pie viņa. Patiesībā mēs pat nemeklējam mierinājumu, mēs meklējam viņu pašu. Un tad, kad mēs viņu sākam pamanīt, miers tiek mums uzdāvināts. Tāpēc pravietis te tā interesanti sacīja, lai izlaužas gavilas no Jeruzalemes drupām. Tas ir tā, it kā negaidīti kaut kas būtu noticis, un pēkšņi tajā posta vidū atskan kaut kas pilnīgi cits. Pašā nakts vidū atspīd gaismu, un cilvēks ir pilnīgi pārsteigts, kā tas ir iespējams. Visi, kas stāv malā un to nepazīst, saka, kā tas ir iespējams. Te taču nekas nav. Bet nē, ir iespējams lietas redzēt un piedzīvot pavisam citādi. Šā. Kā Dieva klātbūtne. Un tāpēc, lai cik nolietots varbūt būtu šis jēdziens un izteiciens, vēl ar vienu lūkšanu ir pati labākā un pilnīgākā atbilde uz mūsu grūtībām, ciešanām, problēmām. Lūkšana nevienmēr izmainīs mūsu dzīves ārējos apstākļus. Reizēm notiek arī tā. Bet tas, kas ir svarīgi, lūkšana vienmēr izmaina to, kādi esam un jūtamies mēs tajos apstākļos, kas šobrīd ir. Gudrais Salamans sacīja, ir laiks celt un laiks graut. Ir laiks akmeņus savākt un akmeņus izkaisīt. Dzīvē ir dažādi posmi. Tos apturēt un paturēt mēs nevaram. Bet lūkšanā mēs ejam dziļumā. Lūkšana mūs atved līdz tam centram, kas mums atgādina un ļauj piedzīvot cita līmeņa mieru. Kunga, mierinājumu. Un tad vairs nav ilgi jāgaida, līdz mēs varam, jā, pašā ciešanu laika kulminācijā sacīt priecājies. Priecājies Jeruzāleme gavilē par kungu, kas tev pieder un kam piederi tu.
Viņš tevi ir izpiecis. Viņš tevi pazīst. Viņš tevi ir radījis. Nešaubies ne mirkli, ka viņš redz tevi arī tagad. Un ja mēs atgriežamies atpakaļ pie Kristus ciešanu stāsta, jā, tas ir traģisks, tas ir bēdīgs, tas runā vēlreiz par to, kā mēs esam spējīgi atstumt Dievu. Bet vienlaikus tas ir stāsts, kas runā par Dievu, kurš lai kā mēs viņam skrāpējam acīs un lai cik dīvainas lietas mēs dzīvē daram, paradoksālā kārtā turpina mūs mīlēt, turpina mūs nest. Un arī caur visādām netaisnām, bēdīgām, graujošām lietām Dievs pamanās mums iedot labas dāvanas. Un tas mums kaut ko ļoti būtisku iemāc, ne tikai par Jēzus ciešanu stāstu, bet par visu cilvēka dzīvi kopumā. Tas māca mums redzēt Dieva darbus ne tikai dienā, bet arī naktī. Ne tikai tad, kad mēs visu saprotam, bet arī tad, kad mēs nesaprotam neko. Dievs neliek mums būt ļauniem un nodevīgiem, bet pat, ja mēs tādi esam, viņš vienalga, ceļ un rada no jauna. To, ko paši savām rokām esam sagrāvuši. Lūk, tas ir kontemplācijas vai klusās lūkšanas ceļš. Nevis mēģināt izmainīt sevi un pasauli, nevis sacīt, vēl mirkli lūkšu un tad viss būs, kā es gribu. Bet lai tur, kur es esmu, es mācos meklēt kungu. Aiz visārējā. Vai tā mana ēka šobrīd ir pašā plaukumā? Vai es sēžu pie savas drupu kaudzes? Tas pat nav tik svarīgi. Lūdzies tā, lai tu atrastu viņu, nevis savu sapņu piepildījumu. Viņš pats būs tavs mierinājums. Viņa klātbūtnē tu atradīsi atbildes. Atbildes, kas netiek izteiktas vārdos, bet kas parādās sirds mierā un paļāvības pilnā skatā uz nākotni. Atbilde. Ir pats Dieva tuvums. Apziņa, ka mana dzīve ir viņa darbs. Mana dzīve ir viņa investīcija tajā, lai es varētu būt. Un pēkšņi, tur varbūt drupu vidū, no manas sirdziļumiem izlaužas gavilis. Es esmu pateicīgs par visu, kas ir bijis, kas ir un būs. Es varu sacīt viņam paldies par to, ka es esmu, par to, ko es esmu piedzīvojis, gaismu un tumsu. Un man ir pilnīga pārliecība, ka viņš mani vadīs un sargās arī turpmāk. Ne tajā lētajā nozīmē, ka viss notiks tā, kā es gribu. Nē. Bet es nekur nevaru tikt aizrauts prom no viņa klātbūtnes. Vai kā Kristus savā laikā skaisti sacīja, neviens nevar mūs izraut no tēva rokas. Lūkšana mūs atved līdz šim mirklim. Un tad mēs līdz ar pravietu varam sacīt, priecājieties jūs, sagrautās drupas, priecājieties, jo kungs ir jūsu mierinājums arī tagad. Viņš ir kopā ar jums, un jūs piederat viņam.